Aplūdušās teritorijas dabas liegumā Lubāna Mitrājs līdzinās jūrai, kurai neredz ne gala, ne malas. Šitais viss ir iztaisnotais posms Aiviekstes. Pa labi mums ir Vērdes sala saucās, tā arī baigi skaistā ir Vērdes upīte. Vērdes upes kanālā aplūduši mežonīgie Baltie klāni. Pavasaros ar lielākiem nokrišņiem un straujāku ledāju kušanu, zem ūdens varbūt pat jauno bērzu galotnes. Sirijā Lainava. Sirijāli, kur mēs vēl varam redzēt šeit ainavu, kā ir Lubona Mitrojā. Tas ir pirmatnīgums, rekādi kūki, auki cīnās ar dobu. Barēba, kukaiņiem, putnim, dzeņu sugām, šī visi nokalti šī kūki, bet tolāk atkal doba atjaunojās un dzēvoja savu dzēvi. Lubāns ir Latvijā lielākais ezers, un tā platība ir vairāk nekā 80 kvadrātkilometri. Klāni, aplūdušie meži, bioloģiskās pļavas, zemienes un upes tam visapkārt veido vismaz 5 reizes lielāku teritoriju. Liegumā konstatētas vairāk nekā 250 putnu sugas, no tām aptuveni 30 Eiropā īpaši aizsargājumus un apdraudētas šeit arī līgzdo. Savukārt citi caurceļo atpūšas un barojas. Visas pēļu sugas ļoti daudz redzējām. Gulbje, dzērvis bija, nu, protams, ka zūsis. Lubona Mitrāja emblēma – ķikuts. Viņš arī būs, mēs arī nubraucam garam, bet neteikšu, kurā vītā ir lai mozāk zinot un nebūtu traucējums tiem ķikutiem. Šeit ir arī liela dzīvnieku daudzveidība. Vēl nesen uz siena ruļļiem sauļojās bebri. Klānos var laivot, bet tikai ne ar iekšdedes dzinējiem. Braucienam rūpīgi jāsagatavojas un jāsaprot, ka visu teritoriju aplūkot nebūs iespējams. Kurā gadījumā esot tādā dobā jozudās klusi, proteigi aiz sevis neko neatstojot. Un kā redzam šeit, nu, bez kaut kādas navigācijas arī grūti orientētīs. Jūras ierglis. Skaņa bija tikko. Tagad iebrauksim pa kalnu pie. Reku ļoti baigi interesanti. Tur dzi kādas viņa lūks? Kačūska. Jā. Reti, kur var Latvijā, tā ir tik lielā teritorijā, ieraudzēt to dabas pirmatnēgumu un daba dzēvoja savu dzēvi šeit. Laika apstākļiem kļūstot siltākiem, ūdens līmenis Lubāna klānos krītas. Pašlaik tā vidējais dziļums ir aptuveni 1 metrs. Ja arī turpmāk spīdēs saule, ūdeņš šeit varētu būt redzams vēl aptuveni 3 nedēļas. Ausma Sprukte Kozule, Vitālijs Duda, Renoks, Latgales regionālā televīzija.